Re, viss ēters ir te! Bet nu atgriežamies pie norisēm šeit pat Latvijā. Daugavpils domē lēmusi izmaksāt kompensācijas dzīvojamo māju un dzīvokļu īpašniekiem, kuru īpašumus ietekmējis pagājušo gadu eksploatācijā nodotais satiksmes pārvads. Māju tirgus vērtība ir samazinājusies pat par gandrīz 70% no iepriekšējās tirgus vērtības un vairākas mājas pārbaužu laikā atzītas par nederīgām dzīvošanai zemā apgaismojuma līmeņa dēļ. Un dzīvojamā māja īpašniekiem, kam vārda tiešā nozīmē, ir jādzīvo zem tilta. Vietām distance no tilta līdz dzīvojamām mājām ir vien izstieptu roku attālumā. Kā rāda Zinaida, tilts ir vienīgais, ko viņa redz skatoties pa logu. Par kompensācijām viņa nav interesējusies. Saka, ka kā jau vecam cilvēkam, jebkāda nauda būs labi, bet salas apjomu dzīvoklī tas nemainīs. Savukārt Natālija ar vīru nolēmusi dzīvokli pārdot. Saņemsim 10 000. Mūsu dzīvoklis šobrīd tika novērtāts tikai uz 7 000. Kādreiz 30 000 par to deva. Mūsu vecumā jāg ieguldīties tajā vairs neredzam. Laikam pārdosim to, bet būs jāatrod arī pašu līdzekļu jauna dzīvokļa iegādēji. Citi mājas iedzīvotāji kameras priekšā runāt nevēlējās, bet aizkadrā norāda, ka saņems līdzīgu naudas summu, ko plāno ieguldīt jumta atjaunošanā. Savukārt Olga norāda, ka ar kompensāciju seks jau radušās izmaksas. Pārveda būvniecības laikā vibrācijas dēļ sadrupa vecie logi, ko par savu naudu nomainījām ar plastikāta. Neatklāšu, kādu summu saņemsim, ir mazāk nekā citiem, bet pietiks, lai sektu izmaksas. Nekustamām īpašumiem par pārvada bija divi novērtējumi. Proti sākotnēji tas bija SIA, no firmas SIA Latvijovērt veiktais novērtējums, jā, un pēc tam vēlāk SIA Eiro eksperts veiktais novērtējums, kas tika veikts saskaņā ar izdarītiem pētījumiem, kas attiecas uz insulāciju, izgaismojumu, troksni un gaisa piesārņojumu. Četriem īpašumiem tika atzīts, ka nav pietiekoši šīs izgaismojums ir saules gaisma. Līgumus par kompensāciju izmaksām ar māju un dzīvokļu īpašniekiem plānot slēgt līdz šī gada 13. septembrim. Kompensācija apmērs svārstās no 1,5 līdz vairāk nekā 20 000 eiro. Līdzekļi tiks izmaksāti 153 000 eiro apmērā 17 māju īpašniekiem līdzekļi no nepieredzētiem gadījumiem. Uz doto brīdi juridiskajam departamentam ir uzdots sniegt atzinumu, kurā brīdī tika pieļauta šī rupja pavaršība. Faktiski mums nav pieņemams, kad 2017. Gada sākumā vieniem īpašniekiem māju atpirka, jā, kompensēja tās neērtības, savukārt visus citus atstāja novārtā. Plānos ir pārvada turpinājums, taču tā kā dažos posmos tas arī skars privātu mājas. Šobrīd būvvalde ir apturējusi būvotļaujas izsniegšanu, līdz nav panākta vienošanās ar visiem īpašumu saimniekiem. Jevgeņis Klimanovičs, Aleksandrs Fedotovs, LRT+.